Un vairāk naudas tās prasītāja rindai pievienojas arī slimnīcās nonākušo pacientu ēdinātāji. Inflācija, nemitīgs pakalpojumu cenu pieaugums apdraud pakalpojumu nodrošināšanu. Pat labāk tie ir nepilni 4 eiro. Summa, par kuru slimnīcām jānodrošina trīsreizēja ēdināšana stacionāra pacientiem. Vai turpmāk par maltīti palātā būs jāmaksā pašiem, vai arī jāēd mazāk kvalitatīvu produktu? To skaidroja Iveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Zupa, otrais ēdiens, maize un vēl dzēriens. Šādi izskatās Ogres rajona slimnīcas pagatavotās pusdienas. Man ļoti garšo. Es varētu īstenībā katru dienu pārtikt no šī ēdiena. Viss bija silts, nebija ne pārsālīts, ne pārpiparots, ļoti mērens, kā priekš jaunās māmiņas. Ēdināšanu slimnīcās apmaksā valsts, taču šodien par nepilniem 4 eiro trīskārša ēdināšana slimnīcās praktiski vairs nav iespējama. Slimnīcas, lai paēdinātu pacientus, meklē iekšējos resursos iespējas, taču tās nu jau ir izsmeltas. Mums katru dienu slimnīcas virtu apkalpo gan pāri pa 100 cilvēkiem stacionārā, gan 100 cilvēkus pansionātā. Par slimnīcas atvēlēto finansējumu slimnieku ēdināšanai trīsreiz dienā, tad nepilniem 4 eiro tas nav iespējams. Ēdināšana ir ļoti smags jautājums šobrīd, jā, jo ar 3 eiro, kā tas ir pateicis, no nav iespējams paēdināt pilnvērtīgi pacientus. Jo ļoti bieži šie pacienti, kas nonāk arī slimnīcās, ir stipri novārdzināti ar tādās sociālās dzīves ietvaros, un labs ēdiens ir reizēm tieši tas, kas palīdz piecelties un atgūt spēkus pēc tādas ilgstošas slimošanas. Arī ēdinātāji atzīst, par šādu naudu paēdināt kvalitatīvi kļūst aizvien grūtāk. Tomēr slimnīcas meklē dažādus kompromisus, lai pacienti tomēr saņemtu siltu ēdienu. Šajā ziņā veselības aprūpes iestādes aktīvi sadarbojas un sazinoties ar iepirkumu uzraudzības biroju un citām atbildīgajām institūcijām risina jautājumus par izmaiņu veikšanu noslēgtajos līgumos. Tomēr ļoti bieži šādas izmaiņas ir nepietiekamas faktiskā izmaksu pieauguma sekšanai. Slimnīcu asociācija šobrīd diskutē ar veselības ministriju, lai kopīgi meklētu risinājumus, jo naudas pakalpojumu nodrošināšanai varētu pietikt vien pusgadam, bet realitāte varētu būt skarba. Pacientiem var nākties pašiem piemaksāt par ēdināšanu. Ja to valsts nedarīs, acīm redzot ir divi veidi. Vai nu lūgt, lai piederīgie nes pašu savu ēdienu saviem vīļajiem, vai nu barot patikt, cik tas atvēlētā nauda. Tā ir viena no izejām, bet tā neatrisinās problēmu, jo ņemot vērā to arī savā ziņā kontingentu, kas nonāk reģionālajās slimnīcās, nebūt vienmēr tas ir maksāt spējīgs kontingents. Kad būs kāds risinājums pacientu ēdināšanā, šobrīd nav skaidrs. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Un piebildīšu, ka Latvijas pašvaldību savienība arī tiksies ar veselības ministri Līgu Mendelsoni, un viens no aktuāliem jautājumiem, ko plānots pārrunāt, ir finansējums reģionālajām slimnīcām, ņemot vērā inflācijas radīto cenu kāpumu, to skait arī ēdināšanas pakalpojums slimnīcām.